Re, viss ēters ir te! Labrīt, valsts lielākajā daļā šobrīd jau spoži spīd saule, šur tur pa kādam mākonim un rītā agrumā vietām bija sabiezējusi arī migla. Dzestrāk šis rīts vietām Vidzemes augstienē, kur gaisa temperatūra pazeminājusies līdz +1, +3 grādiem siltāks piekrastē. Dienas laikā pārsvarā saulains laiks, brīžiem saule aizseks mākoņi, tomēr nokrišņi šodien nav gaidāmi. Un dienā gaisa temperatūra būs robežās no +13 līdz +15 grādiem, Kurzemes dienvidos līdz +17. Valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains austrumu puses vējš. Rīgā rīts ir saulains, šobrīd gaisa temperatūra +7 piepilsētā, gan tā ir pazeminājusies līdz +4, +5 grādu atzīmei. Dienas laikā spoži spīdot saulē, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +12, +16.